Re, viss ēters ir te! Kā mainās tējas un ēdiena garša, ja tam pievieno garšaugus, un vai tie palīdz arī uzturēt labāku pašsajūtu? Latvijas dabas muzejā durvis vērus izstādi par ārstniecības augu garšaugu un dažādu netradicionālo dārzeņu daudzveidību un to plašajām lietošanas iespējām. Turpina Madara Līcīte. Augi, kuriem nereti ikdienā pējam garām, vai puķis, kas augus palodas vecmāmiņas mājā. Kolekcionāri Sāra Maslarčinska ir pārliecināta, ka nevajag naudu tērēt dārgām zālēm. Daudzi medikamenti gatavot no augiem, kurus tik viens var izaudzēt pats. Visas nezāles ir vērtīgas zāles. Vērmele priekš cilvēku organismu arī attīrīšanas rūgtvielām, ja ir slikta apetīte. Sirdsmātere, nu, protams, jau nosaukums, ka tas ir sirdī. Nu, pelašķi tagad ir pats topā, tāpēc, ka pret saaugstēšanos. Kolonhoja. Nu, tās ir dakters bez naža, bet kolonhoja papriekš noņem sāpes, tā viņa dezinficē un tad viņa ārstē. Arī bez veikala garšvielu maisījumiem varbūt mierīgi iztikt. Visas ceļmalas zied zilas. Cigoriņi, mēs taču no cigoriņiem agrāk arī kafiju gatavojam, vai ne? Bet kopā salasa zīles un šos te cigoriņus izkaltē, un kad sagrauzdē, nu, viņam tā kafija ir tāda, kā faktiski kakao. Izstādi aplūkojumā 100 dažādu augu. Iekštelpās un dārza audzējami veselības auga un garšauga, smilcērkšķi, paprika, čilī, baklažāna un mazāk zināmi eksotiski dārza augi. Madara Līcīte, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.